Re, viss ēters ir te! Pēc tēva nāves dzimtajā mājā atgriežas trīs brāļi. Tā sākas ukraiņu dramaturģes Marinas Smiļaneces Luga, kura Nacionālajā teātrī ir iestudējusi viņas tautiete Larisa Semirazumenko. Brāļu attiecības nekad nav bijušas gludas, un varbūt šis ir īstais brīdis, lai tās atrisinātu. Tomēr vienīgā uzticības persona ir un paliek tikai vecais suns Kubiks. Izrādē viņu atveido Ģirts Jakovļevs. Viņš jau visiem grib labums, un kā saka, viņš arī ir smagu dzīvi izdzīvojis jau. Beigās saka, viņš saka, ilgi dzīvoja, ļoti ilgi. Bet es esmu laimīgs. Darbība risinās nelielā Ukrainas ciemā. Te ir uzauguši brāļi, kurus izrādē atveido Egils Melbārdis, Romāns Bargais un Uldis Siliņš. Te uzaugus arī kaimiņu meitene Aņa. Tieši viņa atsvaidzina puišu sabiedrību, un pateicoties viņai, izskan ikvienu mokošu secinājumus. Mēs taču nedodam mīlēt! Mums viņa neviens nav iemācīts! Jums ir kādreiz tās, un vienreiz pateic, es tev mīlu! Man liekas, tur ir divas svarīgas tēmas. Viena no tām ir nepiepildīti sapņi un neattaisnotas cerības no dzīves. Tad tur arī parādās tā otra tēma, kas ir nesatikšanās un kaut kāda nespēja, kas pēc tam pārvērst par satikšanos, jo viņi atrod veidu, kā sarunāties. Primitīvs stūbi runājot par dzīvi. Nu, tur ir viss, tur ir naids, tur ir mīlestība, jo tā ģimene, tie puikas, viņi tā sākumā vēl drausmīgi, naidīgi, tādi kašķīgi un viens otru. Es tā mīlestība, kur saka. Viņš ir tēs, viņš nemīlēja. Lugas autori apraksta visai universālu konfliktu. Tas ir reiz izdarīts muļķības, aizvainojumi, skelets kapjos un ģimene kā vērtība. Tieši tādēļ nav nozīmes, vai tas notiek Ukrainā, Latvijā vai kur citur pasaulē. Tā cilvēcība, kuru mēs šodien ļoti maz jūtam un redzam visapkārt. Un es tikko gāju un tomēr visiem vajadzētu atnākt un apstīties šo izrādi. Beidzamajā laikā viena no labākajām izrādēm godīgi. Tiešām gan humors, gan tā dziļā doma bija ļoti, ļoti, ļoti iespaidīga. Īpaši Ģirts Jakovļevs. Izrādes gaitā konflikti atrod risinājumus. Tēva atstātais mantojums tiks sadalīts, māja pārdota. Atliek tikai jautājums, kurš uzņemsies atbildību par Kubiku, visusticamāko ģimenes locekli. Jānis Lācis, Māris Jurkensons, Latvijas televīzija.